Labvakar, cienījamie skatītāji, ar jums ir Renārs Naviķis, un atkal mēs atgriežamies hokejā. Mūsu ripu pie borta cīnās pulsēto piespēlē Puļcam. Puļc, un tās liekas rītdienas vārtiem, ripu pārtu čeku, un gaida to pāri visām zonām. Bija rips jau Masaiskis adresē piespēlē Puļcam, Puļc tagad tā ripiņu. Ko viņš dara? Viņš pats slido pats, jā, tā arī jādara, bet, tomēr adresē piespēlē Nižviem. Nižvis laužās pats iekšā zonā, bet pazaudē ripu, un tagad jau čeku pārdara ripu, un 2-1 pēc uzbrukums. Piespēle uz labo pusi, piespēle pa kreisi, un nevar saprast, laikam vārti, cienījamies, diemžēl vārti, jā, bet, cīņa turpinās. Sprukts uzvar iemetienā, tagad cīņa pie borta, čeki ar ripu, Klepišs. Masaiskis glāb mūsu izlasa vārtus, vienkārši malacis, varam apsveikt Edgaru. Tagad atkal čeki pie to ripiņa aiz vārtiem. Mums tā kā vajadzētu atņemt to ripu, vai ne? Jā, tu soči arī atņem, augulogāšajiem čeku. Tagad var rasties pretuzbrukums, mūsējiem pārtver ripu. Bazori atkal ne, to nē. Atkal ripu paliek pie mums, Daugaviņš. Piespēl Spruktam. Sprukts raida ripu tieši pat stabili, diemžēl pastāvīgi. Noteikti pie ripas jau sodnieks. Piespēl Kuldam. Kulda ripu, dodas iekšā zonā, raida ripu pats zonā, kur jau steidz mūsējā palīgā, pie ripas jau ir Saulietis, piespēlē Pečuram vārti! Lielisks metiens Pečuras izpildījumā. Varam apsveikt viņu ar pirmajiem vārtiem Latvijas izlases sastāvam, bet, ko mēs redzam? Jankas metienu redzam, kā viņam nepaveicās, diemžēl, ja? 5. numuram neveicās galīgi šodien, jau otrais metiens un neprecīzi, Kā viņam neveicās, bet tas nekas, gan jau paveiksies arī viņam kādreiz. Bet tajā mēs redzam, kā Sergejs met pa vārtiem, vienkārši precīzs metiens ar savām spēcīgajām rokām raida ripu tālajā stūrī. Jā.